ja jūs netikāt uz šo spēli, tad es ceru, ka jums ir kaut kāds nopietnāks attaisnojums par tādu, kā, piemēram, man dzemdē kaķene vai vēl kaut kādu tam līdzīgu. Uz šādām spēlēm ir jāaicina vienkārši visi savi radinieki, draugi, paziņas, kaimiņi, priekšnieki, padotie, pilnīgi visi, lai viņi redz, kas ir florbols, cik ļoti krūta ir šī spēle. Tieši tādās spēlēs parādās mīlestība pret šo te sporta veidu. Viņš ir nenormāli krūts, sauciet paziņas, draugus, visus rādus uz šīm spēlēm, lai viņi arī apskatās, ja viņi nekad dzīvē nav bijuši uz kaut ko tam līdzīgu. Saucat obligāti, bēls! Čau, draugi, nu ko šodien mēs esam veiksmīgi atceļojuši uz Cēsīm, kur ļoti interesantā sērijā daudz kas var izšķirties un daudz kas var neizšķirties. Lekrings ir vadībā sērijā, man liekas, 3-1. Un šī tāda varbūt spēle, kad vai nu lielvārdi pagarina, vai nu nepagarina šo te sēriju, un Lekrings soļo uz lielo finālu arēnā. Paskatīsimies, kā komandām šodien ies. Solās būt ļoti karsti. Šī ir tāda viena no asākajām tādām pretestībām, laikam, ja? Šajās play-offos ļoti tādas emocionālas spēles ir starp šīm te divām komandām. Lekringam ir ko pateikt par iepriekšējo sezonu, lielvārdei jau ir ko pateikt par šo te sezonu, tāpēc, nu, ļoti solās būt interesanti šovakar Cēsīs. Nu, kā tevi godā? Emīls. Emīl. Tu esi pats no Cēsīm. Emīl, kas jums Cēsīs? Florbols, play-off. Play-off, ja? Šodien tā kā, nu, var tā kā izšķirties, bet var arī neizšķirties visu šodien, jā? Cik saproti? Nu jā, 3-1 sērijā. Es domāju, ka šodien pieliks punktu. Būs kontrola šāviens, ja? Būs šāviens. Galvā, ja? Piebeigs. Piebeigs, ja? Skaidrs, klausies. Kā vispār tev šī sērija liekas? Man liekas, viena no tādām asākajām, ne? Tur, kur kaut kādi tādi, nu ne kautiņi gluži, bet tādas pagrūstīšanās kaut kādas ir, jā? Tur uz rokas uzkāp, uz kājas uzkāp, tur tāda, nu, interesanta cīņa sanāk, jā? Tas jau Lekrings un lielvārdi, tur jau savu vēsturi, zin kā. Tas jau, nu, nebija smuki, ka viņš uz tās rokas uzkāp, bet, nu, tur, jā, bet kā bez asupiem play-offos. Jā. Bet nu, lielvārdē tā kā arī es saprotu, kad ir, maigi sakot, noskaņota, jā, un... Čempioni jau zaudēt negribit kā, jā. Vai ne? Un Lekringam ir ko pateikt pa pagājušo gadu, vai ne? Lekringam ir ko atriepties. Skaidrs, okei. Kā tava prognoze? Es saku, uzvarēs 4-2 Lekrings. 4-2. Ko jūs sakat, meitenes? 4-2 lielvārdi uzvarēs un zaudēs Lekrings. Okei, vai būs kautiņš arī viņu starpā? To mēs tūlīt redzēsim. To mēs noskaidrosim. Vinnēs. Skaidrs, okei, paldies tev. Paldies. Tā, nu, meitenes, jūs arī tā kā kaut ko pastāstīsiet interesantu, ja man? Jā. Kas jums lielvārdē? Kā? Uzvara, vienīgi uzvara. Tikai uzvara. Tā būs uzvara šodien, ja? Jā, uzvara. Un vēl pacīnīsieties, ja? Protams. Skaidrs. Mans treneris ir Kaspars Kreimanis, virslīgas treneris arī ir Kaspars Kreimanis, mēs vienēsim. Tā, meitenes, cik saprotu, jūs arī paši spēlējat, ja? Jā, es spēlēju. Tu spēlēji, ja? Es spēlēju. Skaidrs, nu kā tev sokās pa... Mums sokās ļoti labi pēdējo regulāro spēli vinnējām pret Rumeni, 8-1 laikam, 2? 8-2. Tik easy peasy, tik ļoti sanāca, ja? Jā, un play-offos mēs esam tikuši. Jā. Par pirmo vietu mēs cīnīsimies noteikti. Un arī virslīgā mēs arī cīnīsimies. Jā, un mēs būsim pirmie. Kā jau vienmēr. Skaidrs. Ok, meitenes, un ar ko jūs nodarbojaties? Kādas ir intereses? Florbols, tā kā, nu, mēs brīvajā laikā, kad nav ko darīt un lielvārdē spēle, mēs vienmēr būsim tur. Mēs esam lielākās atbalstītājs. Jā? Lielākās Kaut kāds banerīts, nezinu, šodien varbūt ir sagatavots
mēs noteikti bļausim, tā ka, nu, vienkārši šausmīgi. pēc piekdienas spēles, kas bija Lielvārdē, man pazuda balss. Es nezināju, kur viņi dabūtu atpakaļ. Tagad atkal viņi nobļaušu, jo man ir vienalga reāli. Meitenes, ja Lielvārde šodien uzvar, kādu deju jūs esat gatavs nodejot? Makarenu. Makarenu? Olfiks. Ok, labi, tad ja Lielvārde uzvar, tad... Viņa uzvarēs, un nav jā. Tā kā tur ir Lielvārde uzvarēs. Ok, Lielvārde uzvarēs. Un tad tiekās patās un jūs nodejot deju. Jā. Ok, deal. Sarunās, meitenes, ok. Davai, paldies. Tas jau ir nopietni. Ar 3 māliņiem uzreiz. Tas jau ir nopietni. Ar mums tagad visiem labi pazīstamais Lielvārdes top atbalstītājs, labākais no labākajiem. Vīri, jūsu prognozes šodien? Tikai uzvaru, nav vairs variants, nav vairs uzvaru. Nav jau vairāk, kur atgalties, ja? Spēlēsim. Tortes cepš tikai arēnā tagad. Tagad tikai arēnā. Torta un čampis tikai arēnā. Kāda būs deja arēnā, varbūt vari parādīt kaut kādus pirmos soļus. Noslēpums, tas mans ierocis. Tas ir tavs slepenes ierocis. Tiek gatavos. Neatkārtosies. Deja neatkārtosies. Šoreiz būs kaut kas, varbūt kaut kas no breika elementiem varbūt. Varbūt, tur būs visi iesaistīt, spāņu ritmi, tur viss. Griešanās uz galvas, tur kaut kādi, tur laustie, kaut kādi robotiņi varbūt arī, jā? Pēc uzvaras uz centrā. Uz centrā būs, jā. Puslaik šovu arī var sarunāt. Kaut kādu stand-upiņu varbūt arī nolasīs, varbūt, ne? Nē. Tas nē, jā? Tas lai paliek. Nākamajām reizēm. Skaidrs. Kāds rezultāts būs šodien? 3-2. 3-2. Nē, es saku, +2 mums būs tiešām. Mēs esam iekaršuši. Mums vienmēr šitā Lielvārde vienmēr pārsteidz. Viņi tā atlaiž, un tad ir pārsteiguma moments. Pēc tam ir pārsteiguma moments. Klausties, ar Rubaks beigās būs, ne? Ja tikai ar mani un CSU faniem, bet uz laukuma nebūs. Skaidrs, ok, tad ja nu kas, ja man kāds no cēsiniekiem jautā, tad es varu pie tevis sūtīt. Droši, saka ārā pie otrā staba. Ok, tur pīpēs viens, jā? Ok, paldies, Džeki. Cik ļoti viena puse un otra puse atbalsta savas komandas. Spēcīgi ir. Florbols ir krūts, ļoti krūts. Nākat uz šīm spēlēm, ir ļoti... Es nezinu, ko lai pasaka. Ir ļoti krūti. Nākat. Draugi 1-0 Lekrīgas vadībā. Un, pagaidām bija tā kā uz abām pusēm. Es nepateiktu, kad baigi vieni spieda vai otri spieda, iesita Lekrīgas. Ok. Labs sākums, skatāmies, kā būs tālāk. Draugi, kaut kā 3-1 rezultāts palika jau 2-0 Lekrīgas vadībā. Lielvārdei ir par ko padomāt patreiz viņu redrīstu soliņam un galvenajam trenerim. Ja ka viņi man tieši aizmukurē. Redzēsim, kāds plāns patreiz ir Lielvārdes galvenajam trenerim. Iziet no tādām sarežģītām situācijām viņi māk. Redzēs, vai tas sanāks arī šodien. Skatāmies. Bounce! Interesanti, kur vērš tās durvis? Tīri intereses pēc. Mazums kāds zina, uzrakstat man lūdzu Instagramā.
uz kurieni vērš tās durvis, jā? Nu tā, lai es arī būtu viens kursā. Nu mazums, zin kā. Pagaidām kaut kā tā, laikam arī izskatās. 2-0 Lekrings. Tik daudz iespēju Lekringam vairākumā nerealizētu iespēju. Man liekas, ka zin kā, ka tik nenostrādā. Kaut kādā brīdī neiesi tu, iesi tev. Tik daudz momentu. Redzēsim, vai neatnāks viņiem tas viss atpakaļ. Lekrings uzvarēs! Lekrings uzvarēs! Ko, draugi, 2-0, pirmais puslaiks ir beidzies, Lekrings ir pagaidām vadībā. Daudz pārkāpumi no Lielvārdas puses, bieži sanāca spēlēt mazākumā, bet, nu, it kā viņi ir pamodušies, viss ir ok, viņi nav salauzti, viss ir kārtībā ar Lielvārdi. Nu, un redzēsim, kā viņiem ies otrajā puslaikā. Nu jā, tas īsumā ejam ar kādu papļāpāsim, jo savādāk man liekas, kad es nevienu neesmu papļāpājis. Un jūs jau zināt, kas ir cēsīs un kas nav daudz kur citur bufetē. Apciemosim obligāti arī bufeti. Maucam, laižam, gāžam. Bejam. Mums te ir Rubenes pārstāvi. Kā varu jūs godāt? Sāksim ar to. Mārts. Kārlis. Gustavs. Tā. Nu, Džeki, jūs Rubenes pārstāvi esat, jā, par ko jūs šodien fanojat? Ko atbalstat šodien? Par skaistu spēli. Par skaistu spēli, jā? Nu, lai beigās visu izrubītos vēl, jā? Viens ar otru, ne? Būtu forši bulīši redzēt. Jā. Gribētos. Pret ko jums gribētos tikties nākamajā kārtā? Nu, kā jums tur sanāks, jā? Tur laikam jau... Ir jau Ulbraka pretī, jā. Ir jau Ulbraka pretī, jā? Ok, labi. Tad par šitiem nesanāks. Tad vienalga šitie var nerubīties viens ar otru, jā? Jā. Ok, labi. Kā vispār Ulbraka, kā jums šķiet? Ok, pretinieks, ne? Diezgan, jā, spēcīgs. Diezgan būs, jā? Kā tev vispār pirmais puslaiks? Kas notika? Es neizteikšos skaļi, bet man liekas, ka Lielvārdi bišķiņu liek neīstajā vietā un neīstā. Kaut kur bišķīt, jā? Mums bišķiņ piešmauks. Skaidrs, ok, labi. Mēs turamies un cīnamies, būsim labāki. Ko vēl? Tā, Džeki, nu stāstat, kā jūs sauc? Mani sauc Roberts. Roberts? Rails. Kā tevi sauc? Rails. Jā, ļoti patīkami. Mani Artūrs, nu kā jums pirmais puslaiks, Džeki? Kā patīk? Nu, mēs esam no Lielvārdas. Jūs esat no Lielvārdas, jā? Jā, mēs cerējām, kad mēs dabūsim, nu kādu vismaz šajos 3 periodos dabūsim kādu golu vismaz. Es domāju, ka dabūsim gan. Es esmu pārliecināts, gandrīz vai. Grūta spēle, grūta. Bet grūta spēle, vai ne? Jā. Ko tu ieteiktu Džekiem izdarīt to tagad 2., 3. puslaikā, lai varbūt samainītu spēli, lai kaut ko ieviestu tajā, nu? Viņam vajag savādākas taktikas. Savādāk taktiku? Kāda būtu tava taktika? Kādu tu ieteiktu viņiem taktiku izmantot? Mana taktika būtu spēlēt aizsardzībā, kad cēsi bumbā. Jā. Tad tu dabū bumbu, visi iet uz uzbrukumu. Ļoti laba taktika. Labi. Tad iespēja iemest vārtus, jā. Skaidrs, un kāda tev būtu taktika varbūt? Nu, man tas pats būtu. Tas pats kaut kur, jā? Jā. Skaidrs, Džeki, bišķīt pa skolu. Kā jums skolā sokās? Viss labi skolā? Man normāli, jā. Kur divniekus esat dabūjuši? Visur sekmīgs ir. Visur sekmīgs, tas ir pats galvenais. Jā. Skaidrs, un kas tev, kāds mīļākais priekšmets varbūt? Florbals. Florbals? Mīļākais. Lielvārdē ir tāds priekšmets pilnīgi? Nē, mums nav, bet, jā. Sportā mēs arī nodarbojamies ar florbalu, jā. Skaidrs, Malači, Džeki, sports ir ļoti forša lieta, Malači, tā turpināt. Paldies jums liels un mācam skatīties 2. puslaiku. Jā. Paldies, Džeki, paldies, mācam.
Nu, ko, draugi, kamēr mēs daudzījāmies apkārt, jau ir 3-0. Nu, Lielvārdei būtu forši saņemties tagad. Vajag saņemties Lielvārdei. Nu, un Lekrings pats zina, kas ir jādara, tā izskatās. Es kā dīvaina eksperts būdams, laikam neko baigi nevaru viņiem ieteikt. Tāpēc, bet, Lielvārdei būtu forši saņemties tagad. Lielvārdes atbalstītāji ir mazāk nekā Lekrings atbalstītāji, kas ir normāli, jo Lekrings spēlē mājās. Lielvārdes komanda zaud 0-3. Neiet komandai. Bet cepur nost atbalstītāji priekšā, viņi baigi malači, viņi dzen savu komandu uz priekšu. Pat pie 0-3 viņi ļoti skaļi atbalsta savu komandu. Viņi ir ļoti lieli malači, komplimenti Lielvārdei. Pilnīgi noteikti viņi to ir pelnījuši. Malači. Viņi ir lieli malači. Draugi, 3-1. Lielvārda viens vārds atspēlē. Un nekas vēl nav beidzies. Soda metienu nopelna tagad Lekrings un skatāmies, vai izdosies. Vai neizdosies. 10. numurs no Lekrings pret Lielvārdes vārdsargu. Skatāmies. Bet tikmēr es arī sev nopirku pivcīti, tāpēc, gribēju bišķīt atpūsties, pavērot spēli, paskatīties, pabaudīt spēli, tā teikt, jā, bet Lekrings nopelnīja bullīti, tāpēc, gaidam, kad būs tā realizācija. Skatāmies. Bounce. Draugi, Lekrings neiesita un Lielvārde vēl joprojām ir spēlē. Viss notiek. 3-1, tas vēl nav galīgi nekas. Pārāk daudz neizmantotu izdevību, man liekas, ir patreiz Lekringam. Un kad tik tas viņiem kaut kādā momentā neatspēlējās. Vismaz futbolā tā bieži sanāk. Un cilvēks saka, kad neiesi tu, iesi tev. Redzēsim, vai šīs te likums nostrādās arī šeit, šovakar Cēsīs un florbolā. Skatāmies. Bounce. Baigi tuvu vārtiem, principā, man tagad var normāli pa sevi ielidot. Vajag uzmanīties. Slēpšos aiz vārtiem tagad kaut kur. Vai varēs paslēpties, ne? Viņš tik daudz ko šodien ir noķēris, tik daudz ko ir noķēris. Un cik daudz vēl noķers. Lekringam jāpasaka viens liels paldies šodien vārdsargam pilnīgi noteikti. Draugi, jau rezultāts ir 3-2. Lielvārde slowly pievelk. Vajadzīgā brīdī viņi atrod spēkus un viņi maina, slowly maina spēles ritēmu. Redzēs, vai samainīs pilnībā, vai nē. Redzēs, vai Lekrings atļaus to, vai nē. Spēle ļoti interesanta.
izaudzās momentu. Skatītāji atbalsta, nenormāli atbalsta savas komandas, un jā, Cēsīs šodien ir skaļi, ļoti skaļi. Skatāmies, bounce! Kamēr te bija šī neliela pauzīte, es arī uzteicu sev nelielu pauzīti, iedzēru Bauska salu. Bauska salus uzzvanat man par reklāmu, ja? Uzzvanat man. Cheers! Piezvanat man. Vairākumā Lekrings tagad, viņiem ir vairākums un, grūts brīdis priekš Lielvārdas. Iesit Lielvārda, priekš Lielvārda pret Lekringu. Otrā trešdaļa noslēgusies 4-3. Lekrings atkal ir vadībā. Jau atkal ir vadībā. Lielvārda pievilka, jā, bet Lekrings realizēja savu vairākumu. Kaut kā tā. Skatīsimies, kā būs trešajā trešdaļā ar vārtu guvumiem. Kas to lai zina, cik daudz vēl paspēs samest, sasist komandas vēl trešajā trešdaļā. Vai būs bullīši? Arī labs jautājums. Skatāmies, papļāpāsim vēl ar kādu. Bēls. Pastāstat, kā varu jūs godāt? Viesturs. Viestur. Ļoti patīkami viestur. Paldies. Tā, viestur ļoti patīkami. Nu, viestur, klausies, kas notika otrajā trešdaļā ar Lekringu? Lekringu, nu viņam pietrūka, kaut kas pietrūka. Kas tas varētu būt? Kā cīņas pārs, viņam bija liels pārsvars, man liekas, viņi tā nomierinājās. Baigi par ātru nomierinājās, ja? Treneris neatrada varbūt īstos vārdus. Varbūt, jā. Nu tagad pastāstīs, kā jāmīl tev zeme, tad droši vien, kad sāk spēlēt, jā? Es domāju, ka jā. Skaidrs. Ok, kas ir jāizdara Lekringam, lai nezaudētu šo te? Jāspēlē tā kā pirmais. Tā kā pirmajā puslaikā, jā? Jā. Ko teiks par tiesāšanu? Lielvārda saka, ka, zin, kā tā tiesāšana varētu būt tā kā, Viņa zaudētu, vai viņa čīkst. Tāpēc čīkst, jā? Nē. Bet tā kā ar tiesāšanu viss bija ok, viss bija kārtībā, jā? Tā kā, liekas, jā, nav nevaina. Nav nevaina, jā? Skaidrs. Nu, un kā tev šķiet, kā beigsies šodien? Lekrings. Kāds rezultāts būtu? 5-3. 5-3, jā? Tā arī Lielvārdai paliks trīnīts, jā? Jā. Skaidrs. Ok, cik saprotu, tad, tu noprognozēsi jebkurā gadījumā, ka Lekrings tiek tālāk, lai arī kā to šodien beidzās, jā? Kas ir tas, pret ko gribētos spēlēt, kur ir tā komanda, pret ko gribētos spēlēt? Ja nu gadījumā Lekrings tiek tālāk? Ja mēs pasakāt komandu. Viņš ir pirmo reizi jūs florbola, jā, šodien? Otro? Jā. Nu, tu jau daudz ko zini, klausies? Ķekau. Balvu vilki. Balvu vilki, jā? Jā. Balvu vilki, jā? Balvu vilki, jā. Ok. Labi. Okay. Nu es nezinu, kā tur ķekaunieki, viņi tiek vispār vai netiek? Ne, viņiem pēdējā spēle. Viņiem pēdējā spēle, jā, un arī tāpat kā šeit droši vien ir, jā? Skaidrs, ok. Labi, nu tad redzēsim, kā tur beigās sanāks. Paldies par drosmi, kur viņa fanu komanda, visi draudzenes viņa draudzīgi atteicās papļāpāt forši. Tāpēc paldies. Meitenes, kā jūs varat godāt? Monta. Monta un? Katrīna. Katrīna, ļoti patīkami. Man ir Artūrs. Meitenes,
Tur tikko iestāt 4. vārtus, cik saprotu. Mēs redzējām. Jūs pat redzējāt, ja? Jā. Jūs tikko no toaletes izgājāt, nemelojat, lūdzu. Toaletē laikam nav monitora. Laikam jau pārāk vēl nevar samalot. Jūs jau redzējāt kaut kur savādākā veidā kaut kur, ja? Skaidrs. Ok, meitenes, kā jums vispār spēle, kā intriga šajā te duelī, kā jums patīk? Ļoti sīva cīņa, pārāk sīva cīņa. Pārāk sīva cīņa brīžiem, vai ne? Spriedze. Kā beigās būs kautiņš varbūt, ne? Varbūt. Varbūt arī būs, ja? Būs. Tuvu tam, ja? Varbūt starp faniem. Jā. Jūs tur jau tur kādu noskatījāt, kam varētu, jā? Tā kā izreikināties beigās, ja? Mēs redzējām. Kad kādu pusi vai meiteni tur plānojat? Kurš pirmais nāks, tas arī dabūs, ja? Skaidrs. Ok, meitenes, kā beigsies šodien? Lielvārda. Būs, ja? Tur nav variantu. Saņemsies. Skaidrs. Nu, ja jau no 0-3 atspēlējās, ja? Tieši tā. Tad nu vajadzētu būt, ja? Tieši tā. Skaidrs. Ok, paldies, meitenes. Forša spēli. Paldies. Iesim skatīties. Ejam. Draugi, tā arī ir, ka es biju teicis, ir 4-4, ja? Un nekas vēl nav beidzies. Ļoti neapmierināti Lielvārdes atbalstītāji ir ar tiesāšanu ļoti neapmierināti. Draugi, 5-4. Lekrings gūst vārtus, izvirzās vadībā, bet vēl jāspēlē minūtes 10 kaut kur, tāpēc, nu, šeit īsti vēl var sagriezties kājām gaisā un viss, kas vēl var notikt. Te izskatās, ka būs noraidījums visdrīzāk. Jā, 2 minūtes dabūja Lekrings spēlētājs par grūdienu mugurā. Un, nu, Lielvārdē lieliska iespēja izlīdzināt rezultātu. Paši visu redzējāt. Rakurs priekš jums bija viens no labākajiem. Viens no labākajiem rakursiem, no kura vien varēja iedomāties apskatīties šo te vārtu guvumu. Jā. Vai tas ir viss? Protams, ka nē. Būs vēl. Ja jūs redzētu, kas darījās tikko Lielvārdes fanu sektorā. Ejam skatīties tālāk. Ejam. Nezinu, vai ar kādām laipnībām sagaidījām Lielvārdes atbalstītāji Lekrings 10. numuru. Droši vien, ka diezko laipni vārdi neizskanēja. Bet, nu, es domāju, ka no viņa puses arī diezko lielas laipnības un paldies vārdi netika veltīti Lielvārdes atbalstītājiem. Noreidījumu nopelna Lielvārdes spēlētājs un tagad jau Lekringam lieliski izdevība izvirzīties vadībā. Nu ko, draugi, numurs 10 Lekringam iemeta vārtus, izvirzot viņus vadībā.
Skaļas ovācijas uzsprāga vienkārši Cēsu sporta komplekss, sporta bāze, sporta pils. Lielvārdī tukši vārdi. Viņi nomainījuši spēlētāju. Maiciņā tikko apēdināja visu Lielvārdi. Visu Lielvārdi. Visu Lielvārdi apēdināja. Un iepriecināja Lekrindu. What the fuck vienkārši, nu? Bet kas notiek? Bet kas notiek? 6-6. Kas notiek? Kas tieši nemāk spēlēt? Lielvārde? Jā. Bet ir 6-6. Bet ir 6-6. Bet tāpat nenāk. Bet 6-6 ir. Lielvārde nemāk spēlēt. Lielvārde nemāk spēlēt. Labi, Džeki, visu pastāstīja mums. 6-6. Kas notiek? Ko jūs darat? Ko jūs darat? Minūte ar pusi palika, ko spēlēt. Pēdējais 5 sekundes palika un tūlīt beigsies trešā trešdaļa. Nu, draugi, ziniet ko? Es jums teikšu. Es pat iesvītu, Dievs tevs. Jā, tas par to īsumā, kā es svīstu, bet ja īsumā par spēli, tad nu nenormāli krūta, ļoti bļāviens, interesanti, nezinu, florbols ir tik superīgs sporta veids. Ja jūs vēl nezināt, kas ir florbols, tad man žēl ir jūs. Nu, nopietni. Ļoti superīgs, krūts sporta veids, 6-6. Visas komandas tā svinē savus vārtus, tā skrēja, tik ļoti svinēja, un katrs domā, ka tie vārti ir uzvaras vārti. Bet tā nav. Mēs uzspēlēsim vēl, jo rezultāts 6-6. Netikāt uz šo spēli, tad es ceru, ka jums ir kaut kāds nopietnāks attaisnojums par tādu, kā, piemēram, Manzembē, Kaķene vai vēl kaut kādu tam līdzīgu. Uz šādām spēlēm ir jāaicina vienkārši visi savi radinieki, draugi, paziņas, kaimiņi, priekšnieki, padotie, pilnīgi visi, lai viņi redz, kas ir florbols, cik ļoti krūta ir šī spēle. Tieši tādās spēlēs parādās mīlestība pret šo te sporta veidu. Viņš ir nenormāli krūts, sauciet paziņas, draugus, visus rādus uz šīm spēlēm, lai viņi arī apskatās, ja viņi nekad dzīvē nav bijuši uz kaut ko tam līdzīgu. Saucat obligāti, bēls! Meitenes bija apsolījušas deju, tāpēc, nu lūdzu, meitenes, jūs izpildījāt deju.
Pau, ļoti patīk, ka mani Artūrs. Pau, kas notika? Bija viss tik labi. Bija ļoti labi vienā brīdī kaut kas sāka. Viss gāja, cīnījāmies, viss bija labi, jānotur tas modrais garš un jācīnās nākšā spēlē. Bet bija 3-0, klausies. Bija sākumā 3-0, tas ir sports. Vienā brīdī vienam paveicās, otram paveicās. Šis happens, jā? Jā. Šis happens. Nē, nu viss kārtībā. Bija galvenais, ka bija laba spēle. Bet bija ļoti krūta spēle. Tiešām, dēļ tādām spēlēm. Dēļ tādām spēlēm, man liekas, cilvēki nāk uz florbola. Jā, tieši tā. Varbūt arī labi, ka ir turpinājums. Būs turpinājums un būs uzvara. Lekrings labākais! Skaidrs. Čau, mammu! Paldies, paldies. Veiksmīgi. Paldies. Kārli, apsveic ar uzvaru pirmkārt, jā? Klausies, 0-3 bija. Beigās viss tā sanāca, klausies. Kas bija tas, dēļ kā jums emocijas, nezinu, skatītāji? Es domāju, mums lielu pienesumu noteikti deva skatītāji, ka pat pie 0-3 viņi turpināja par mums fanot un atbalstīja. Bet mans uzskats tāds, ka mums varbūt pie 0-3 negāja no sākuma, bet tie pirmie vārti bija jau tādas emocijas, ka mēs varam maukt. Un mēs arī aizsvilāmies un tad arī otros vārdus guvām. Tad trešos, dažreiz tie tiesneši lēmumi bija tādi, bet tas deva mums vēl lielāku motivāciju maukt, parādīt, ka mēs varam pret visu pasauli cīnīties. Jo, zini, kā tas bija tāds viens no momentiem, tad, kad tos vārtus neieskaitīja beigās, vai ne? Tad man likās, bļāviens, bet jūs nenolaidāt rokās, spēlējat un tāpat tās izvilkāt līdz beigām. Es teiktu tā, ka mēs sajūtām tās asins izlietās. Mēs sajūtām un es saku, man vienmēr ir teiciens, pat pie kāda divīša vai nenosūta soda, bumbiņa nemelo. Tas nav basketbola, un tā ir. Bumba nemelo. Arī, kad gāja bulīti un pret mums otrā periodā, es ticēju tam teicienam, tas teiciens arī nostrādāja. Jā. Klausies, tiešām fani baigie malači, tiešām, tā kā tu pareizi pateici, 0-3 bija, es vēl to arī nofilmēju, pat ielikšu, es domāju, kad ja es tur neko neesmu nobļukojis. Kad 0-3 viņi tā atbalstīja jūs, vienkārši viņi ir baigie malači. Un klausies, ko es vēl gribēju pateikt? Svarīgi, man liekas, bija arī tas, kad bija tie divi noraidījumi, ka tajā brīdī jūs nesalūzāt. Man liekas, tas arī tāds viens no momentiem, man liekas, ka jūs izturējāt. Un pēc tam bija emocijas, tas arī tādu deva tādu pienesumu baigi foršo. Bet, klausies, baigi kruta, man ir nenormāls prieks, ka es tiku uz tādu spēli. Bija tiešām ļoti kruta, apsveicu jūs ar uzvaru. Jā, ir prieks, ka tāda sērija turpinās. Jā, škrobīgi Lekringam, jā, bet jums cool. Tā kā apsveicu, baigie malci šodien. Paldies. Nākam uzjautās, kā var tevi godāt? Laima. Ļoti patīkami, Laima. Mani sauc Artūrs. Laima. Cik saprotu, tad tev tūs ir vārdsargs Lekringam. Viņš šodien, godīgi sakot, tik ļoti bija labi stāvējis vārtos. Es tev godīgi saku, es vairākas reizes biju viņa pieminējis. Pēc tam kaut kas Lekringam, kā komandai, kaut kas bija šī pajuka. Kas tas bija, klausies? Kas notika? Bija 0-3, viss bija tik ok, tik labi. Ziniet, kā sports ir sports, nekad jau mēs nezinām. Varbūt bišķiņ pagur, varbūt domāju, 3 goli jau ir priekšā, var bišķiņ atslāpt. Kā es vienmēr saku, es jau nezinu, kas viņiem tais galvās. Manā galvā liekas, come on! Vai ne? Tagad vajag, vai ne? Tagad vajag, kas notiek, ko jūs darat, jā? Tieši tā. Vai ne? Bet kaut kur bišķiņ salūst, pretinieks droši vien gribēja ļoti uzvarēt, viņiem jau bija izšķiroši. Viņiem vai nu visu, vai neko. Vai nu visu, vai neko, tieši tā, un acīm redzot, kaut kā vairāk gribēja. Mums ir atbildīgais par mūziku Lekringā. Klausies, kas šodien notika pēc pirmā puslaika? Kas notika? Es negribētu teikt, ka mēs kaut ko baigi pamainījām savā spēlē, jo momenti bija arī pirmajā periodā ar pretiniekiem. Es domāju, ka kā jau mums visu šo sēriju ir veiksmes faktors, un tas arī bišķi ielauz to spēli, bet man likās, ka diezgan labi tikām atpakaļ. Un visu laiku mēs iemetām, viņi iemet un otrādāk. Tā spēle bija cieši līdz pašām beigām. Vienu spēli mēs vinējām bulīšos, tagad otru viņi. Ko padarīsim? Jā, tā var būt. Ok, skaidrs. Man liekas, ka līdz tam 3-0, tad vēl pēc tam vēl bija tik daudz momentu jums. Man liekas, tas varēja nosvērties vienā brīdī, kad vēl tie vairākumi bija. Vienā brīdī jau rezultāts varēja būt tāds vēl graujošāks, man liekas. Viņi kaut kā izturēja varbūt. Jā, es pilnībā varu piekrist. Mēs jau tajā džekiem arī runājām, ka tas varēja būt
tas lūzuma punkts, jo pirmkārt šādā sērijā, kur mēs visu spēles ir punkts punktā, 3-0 vadība, tas ir diezgan daudz. Un viss gāja, tik tiešām gludi vajag, jā. Plus vairākumi bija, 5-3 bija vairākums lielais. Soda metiens vēl bija nerealizēts, bet, nu jā. Tā notiek sportā. Shit happens, jā. Vārtsars klausies arī, un šodien tā vilka vienu brīdi man likās, ka vai maz kas ir iespējams. Tad. Jā, viņš mums dzelsīrs ir. Jā. Tā kā tā, okei, nu neko darīt. Priekš skatītājiem jau baigi forši. Spēle bija nenormāli krūta, saku personīgi, kā man ļoti patika. Bet, nu, kā ir tā, tā kā tā. Gaidām visu Paldies par spēli, jā, paldies tev. Ar visiem ir parunāts, viss ir sarunāts, un paldies liels komandām par tik nenormāli aizraujošu, fantastisku spēli. Paldies liels Lekringam, Lielvārdei. Visiem faniem šodien bija tiešām varena, krūta un forša spēle. Šeit runā, kad visas tādas spēles ir starp šīm te komandām. Es nevaru neticēt. Tā kā tā, nu, braukšies arī mājās, jau ir diezgan vēls, rītdien jāstrādā kaut kā tā, jātiek vēl līdz Rīgai. Tā kā tā, paldies tev, ja esi parakstījies, paldies tev, ja esi uzlīdz laiku un ierakstījis arī kādu foršu komentāru. Paldies jums visiem, atā, čau, bēls!